No plūdiem līdz sausumam abas dabas stihijas saimniecībā Zemeņu ielejas piedzīvotas nepilnu divu mēnešu laikā. Tomēr zemeņu raža būs, nu pat kā sākušas sārtoties pirmās ogas. Tas nozīmē, ka priekšā rīti, kas sākas pulksteni trijos uz lauka, lai pēc pāris stundām jau ogas liktu uz tirgus letes Daugavpilī. Zemeņu cena gan būs atkarīga ne tikai no pašmāju piedāvājuma, bet arī tā, cik liels būs poļu zemeņu imports, tā spriež audzētājs, turpina Dinija Emeļjānova. Augstaugavas novada Līksnes pagasta saimniecības zemeņu ielejas. Zemeņu laukā šobrīd augi ir visdažādākajās stadijās. Vēlīnajām šķirnēm vien tikko kā zied baltie ziedi, citām ogas jau pavisam apaļas un dažas jau sārtojas. Vēl nedēļa pusotra, un tad sāksies zemeņu lasīšanas, pārdošanas un, protams, ēšanas maratons. Saimnieki ģimenes atvase tiek pie pirmās ogas. No lauka pirmā odziņa. Ai, cik smuka! Lai tiktu līdz ēšanai, gan vēl būs pamatīgi daudz darba jāiegulda. Saula karcē zemi, kas sen nav jutusi pamatīgu mitrumu, ko nestu lietusgāze. Ogām vajag, kad viņas zieti, it īpaši vajag to lietu. Šodien mēs jau atsākām citā laukā laistīšanu ar mucu. Nu, visu dienu šodien laistījām. Salnas šeit te jau vai nekādu skādi nav nesušas, taču pavasaris tik un tā bija trauksmains. Mums bija plūdi, pavasara pali, tur mums ir meleņu lauks aiz mājas. Mums bija aplūdusi daļa meleņu, bet mēs viņus, kā nāca ūdens, tā rakām un likām tur, kur kalnā, lai viņas neietu bojā. Krūmeliņu stādi plūdus pārdzīvojuši un tagad zaļo. Tiesa tie vēl ir jauni, raža tik un tā visdrīzāk nebūs liela. Zemiņu ražai ganta gatavojas mērenai, ja ne lielai. Pieredze liecina, ka nenolasītas ogas uz lauka nepaliek, taču pārdot lielus apjomus īsā laika sprīdī gan ir grūti. Tāpēc tās saldēs, žāvēs un vārīs džemu. Vēl šeit šogad ieguldīts zemiņu stādāmās mašīnas iegādē, jo algot to darbinieku stādītos stādus nācies pārstādīt. Arī tagad uz gaidāmo lasīšanu strādāt gribētāji jau piesakās, rakstot Facebookā, taču saimnieci mācs šaubas. Visticamāk, viņš divas dienas palasīs zemenes, un viņš sapratīs, ka tas ir grūti, un viņš to negrib darīt. Tur ir tā problēma, jo no malas liekas, ka ir ļoti vienkārši. Bet pielasīt kastu zemeni nav nemaz tik viegli. No rīta ir auksti, no rīta salst rokas, jo ir rasa, un kamēr tu lasi kādas pirmās 20-30 minūtes, tas ir diezgan mokošs process, jo tiešām ir ļoti augsti. Strādniekus šeit algo aizvien mazāk, jo aicina pašus ogu lasītājus nākt un lasīt. Atsaucība ir pietiekama, vērtē jaunākā saimniece. Zemiņu tirgošana viņai tiek uzticēta jau kopš pusaudzes vecuma. Līdz ar to ir arī savi novērojumi. Ļoti cenu ietekmē tas, cik daudz poļu ogu ir tirgu. Pirms Covid laika bija tā, ka ja mums ir brīvdiena, mūsu vietā stājās cilvēki un teica, ka tirgo mūsu ogas, kaut arī mēs vispār nepazīstam tos cilvēkus. Tomēr kopumā svarīgākais tirgošanā saimniecēji šķiet izveidot uzticamu klientu loku. Un pavisam drīz to arī varēs pārbaudīt. Dinija Emeļjānova, Māris Justs, Latvijas televīzija.